Nākošais runātājs ir Juris Štaisels, Latvijas biškopības biedrības padomas priekšsēdētājs. Un kā lācis liek mainīt mūsu domāšanu? Lūdzu, vārds Jurim Štaiselim. Vienā ziņā man ir varbūt drusku sarežģītāk runāt, jo esmu pēdējais un daudz lietas no tā, ko es gribēju pastāstīt, jau ir izrunātas. Un jo daudz arī Armands tieši pēdējā prezentācijā minēja to, ko es arī gribēju uzsvērt tādēļ. Man būs varbūt vieglāk tomēr stāstīt. Un mans stāsts ir nedaudz par to, varbūt skats no biškopi puses vairāk un par to, kā mums nāksies ar lāčiem sadzīvot. Nedaudz ieskats, neliels ieskats vēsturē, arī jau par to pašu tēmu, kas ir runāts. Lūk, Latviešu dzejnieks Auseklis, kādreiz viņa dzimtās mājas Sīpoli, Alojas pusē. Un jā, tur ir tādi stāsti no Ausekļa biogrāfijas, kā ap 1850. Gadu, 1850. Gadā, kad piedzima šis te minētais dzejnieks, viņu nosauc par Miķeli, bet dēlu sauc par Miku, jo apkārt bija lieli meži, un zinām, ka latviešu valodā par Miku mēs saucam arī lāci. Un kad Mikus gāja ganos, tad apkārtējos mežos lielā vairumā mājoja brieži, vilki, lāči. Tas ir no 1923. Gadā sarakstītās, izdotās Ausekļa kopoto rakstu grāmatas. Tātad, jā, tas jau, ko runājām te, apmēram pirms 160 gadiem lāči Latvijā bija ļoti labi pazīstami dzīvnieki. Katru gadu lāči noēda sīpoliem auzas, bet šaut viņus nebija brīvi, kā ir teikts. Tāpat ir interesants citāts, ka lāču medības muižas īpašnieks rīkojas ar lielu dzinēju skaitu, pie kam zemnieku uz medībām sanākuši ar bailēm, it kā uz kauju, jo dažreiz gadījies, ka uz vienu dzinēju nākuši pat vairāk lāči. Bet fakti ir tāds, ka lāči Latvijā pamazām atgriežas. Un kā redzam, tad arī biškopiem, jo lācis nav tikai ienaidnieks, biškops pat ir uzlicis lāču bildi uz savas produkcijas etiķetes. Un te arī, par ko jau runāju šodien, tiešām nedomāju, ka par to pieminēs, bet tiešām jau 80. Gados pagājušajā gadsimtā ir lūk šāds citāts no avīzes Komunisma rīts, Tukuma rajons, ka kolhozā Zemīte vairākas saimes ir izpostīts, tāpat arī 19 saimes ir izpostīts Vānas kolhozā, un tas ir Tukuma rajons, tā nav nekādi Gaunijas pierobeža. Arī interesants fakts. Biedrībā esam par šo runājuši arī jau iepriekš. 2006. Gadā tā man pazuda bilde, vai es esmu dzirdams? Ieslēdz, ka. Jā, Juri, tu esi dzirdams, mēs tev atslēdzam bildi, jo lai internets būtu ātrāks. Tā kā mēs prezentāciju redzam, tev neredzam, iztiksim kādu brīdi. Lieliski, paldies. Tā, jā, tad lūk jau 2006. Gadā biškopas sanāksmes rezolūcijā mēs lūdzām zemkopības ministri izskatīt iespēju atbalstīt biškopiem elektrisko ganu vai citu lāču atbaidīšanas ierīču iegādi. Un turpat bija atbilde no zemkopības ministrijas diezgan tāda smieklīga, ka tur kaut kas jāizvērtē un tā tālāk, bet labi, viss beidzās sekmīgi un beigās šķirtas un kompensācijas tietas. Un jā, kad lāči atgriež, tad, protams, mums ir divas iespējas. Ir lietas, ko mēs varam ietekmēt, un ir lietas, ko mēs nevaram ietekmēt, un kas mums nāksies vienkārši pieņemt. Un jā, es domāju, ka arī pēc šīs sapulces mēs jūtam jau to tendenci, ka
Nu, diez vai mēs Eiropas līmenī spēsim ietekmēt ļoti būtiski, varbūt nedaudz kaut kā pavilkt uz savu interešu pusi to, kad mēs regulēsim šo te lāču skaitu. Bet nu, tiešām pagaidām Somijā ir daudz lāču un Igaunijā ir daudz lāču un kā redzam, tad nu, vairāk tomēr ir jādarbojas uz tām lietām, kuras mēs tiešām varam ietekmēt un kas ir jāpieņem. Nu, lūk, un tad nedaudz pie tāda, nu, varbūt tā kā pamācības biškopim, ko mēs varam darīt, bet tas ir rakstīts, man uzreiz jāsaka, tas ir rakstīts absolūti vēl ar mazu šo te pieredzi. Es domāju, ka mums visiem veidosies šī te pieredze, kā mēs sadzīvojam, kā mēs veidojam biškopību lāču, blakus lāčiem, lāču draudu apstākļos. Un tad, nu, tāds dažas ļoti vienkāršas lietas, ka, piemēram, nevajadzētu līst briesmīgos krūmos ar savu drausu novietni. Tomēr bites, kā zināms, lido krietni tālu un varbūt, ka tiešām tādī meža pudurītī ir jauki tās bites nolikt, bet varbūt tikpat labi viņas var arī nolikt kaut kur laukā, tālāk no lāču ceļiem un meklēt vietu, kur lācim viņas nav gluži deguna galā. Tāpat es zinu, protams, arī ir stāsti no biškopa puses, ka lācis iet caur pagalmu un lācis nebaidās no suņiem, bet nu, tomēr es domāju, ka tas arī ir viens no veidiem, kā mēs sev varam pasargāt, ka mēs tomēr liekam šīs drausas apdzīvot vietu tūmā. Tālāk jau, protams, regulāri drausas jāapmeklē. Tas pats ir saistīts arī ar to nepieciešamību, ka mums ir regulāri jābūt lietas kursā par to, vai tās drausas nav netiek postītas. Tātad, ja ir lāču apdraudējums, tad noteikti drausas ir jāapskata biežāk, pie bitēm jābrauc biežāk. Tiesa gan, nu šīs ir tādas, šī būs rinda, noteikti vēl papildināsies šādi padomi, ko mēs varam darīt, bet tas nedod garantiju, ka bišu saimes būs pasargātas. Tas varētu dot zināmas nērtības lācim un līdz ar to arī apgrūtināt viņam postījumus radīt. Tad vēl mēs varam arī veikt kaut kādas izmaiņas pašā drevošanas praksē. Nu, vienkāršākais veids ir tas, ka par cik mums ir jādomā par to, kā izvietot žogs ap dravu. Un, protams, elektriskais gans, es atvainojos, nevis žogs, bet elektriskais gans, tas nav tas pats, kas apvilkt kādai lopu ganību, kādam lopu ganību laukam apkārt, ja dravas laukums ir mazāks, bet nu tomēr tas tāpat ir darbs, izdevumi kaut vai stabos. Un nu, ir mums tā dravas teritorija jāmēģina samazināt, lai tas perimetrs būtu mazāks. Otrs, jā, jau kolēģi par to arī minēja iepriekšējos runās, ka piemēram var izvietot stropus uz platformām, pārvietojamos paviljonos un tā, lai lācim radītu problēmas piekļuvēji pie pašiem stropiem. Un šeit jau gan, ja labi izdodas, tad mēs varam jau pasargāt bites ar lielāku garantiju. Piemērs no dzīves, lūk, kā mēs esam raduši šobrīd novietot dravu. Šis ir aerofoto no reālas dravas, kā redzat, un 9 saimes ir izvietotas 18 metru garā rindā. Teiksim, 2x2 metri ir uz vienu saimi. Tad, lai apvilktu elektrisko ganu ap šādu stropu izvietojumu, žoga garums būs kādi 40 metri. Un tātad pareizinām ar cik tur stieples un tā tālāk. Tas viss kopumā veido kaut kādus izdevumus. Bet tikpat labi mēs varam stropus grupās. Nu, kaut vai, teiksim, viņiem pamatiem 3, 3, 3. Tad 9 stropi bija, tagad mums ir 3 grupas, katrā pa 3. Žoga perimetrs samazinās gandrīz uz pusi, 25 metri. Bet ja mēs izvietojam pakau veidā bišu saimes un strādājam no centra, bites lido uz ārpusi, ļoti ērti strādāt, žoga garums samazinās vēl gandrīz uz pusi, 16 metriem. Tad ir paņēmieni, kā mēs varam arī nu, kaut ko uzlabot.
Vēl tāds neliels grafiks, šāda schēma, ka mēs varam izmantot metāla platformas. Nu, protams, tagad tas ir drusku grūtāk. Droši vien, kad apkārtējie biškopi jau ir izmantojuši visas no kolhoza laikiem pamestās platformas uz riteņiem, jā, dažādas sienu vācējas un salmu vācējas, bet tomēr metāla platformas gal galā ir piemēra Latvijā, ka var arī izgatavot mūsdienās ar mūsdienīgiem materiāliem. Un par koku paviljoniem jau vispār mums nav jārunā, tad tie ir Latvijā ļoti populāri. Pārvietojams pirmkārt, tad varam aizvest ātri, ja vajag, ja lācis tiešām apceļ. Paceļās virs zemes līmeņa, kā jau mēs dzirdējām Marta. Marta Skulumā teica savā stāstā, ka lācis nav nekāds lecējs, viņš nelec, viņš rāpjās. Tad paceļām virs zemes līmeņa un radām apstākļus, ka viņš nevar tur uzrāpties. Tas arī varētu būt risinājums. Nu, nezinu, bet pierakstīju, loģiski šķiet, piemēram, varētu būt variants, ka padaram pēdiņās drāvu neredzām, respektīvi, nu, smarži ir, bet lācis īsti neredz, kas tur ir. Nu, var jau būt, ka viņš tur centīsies ielausties, bet tomēr es domāju, ka, nu, zinot, ka kādi dzīvnieki vispār uzvedās, iespējams, ka viņiem tomēr gribēsies zināt, ka, kam tad, kādēļ viņš tur laužās, bet varbūt nē, tas vēl jāpārbauda. Nu, tad, protams, izmantot metālu. Protams, gan koka paviljons, gan arī šīs te metāla platformas būtu tā jāiekārto, lai lācis nu, nevar ar vienu ķepas sitienu to konstrukciju izjaukt. Un tur, protams, noteikti nāk palīgā tikai un vienīgi metāls, kur, piemēram, koka paviljonam apšūt stūrus ar leņģa dzelžiem un kaut kā tam līdzīgi. Nu, lūk, daži piemēri no dzīves. Šāda platforma ir reāli, bet vairākas ir kādai bitniecei Latvijā. Nu, tad šeit, kas te vēl būtu jādara, te būtu jāpiemetina vēl aizsardzības režģis jāizveido, lai lācis nevar stropu noķeksēt, nogāst no šīs platformas nost. Pirmkārt, viņam jau būs grūtāk, viņam būs jāceļās uz augšu kājās un pakaļ kājās, lai sasniegtu stropus un otrkārt, tad, ja metāls būs priekšā kaut kāda leņķa dzeloža vai cita veida caurules, tad būs grūtāk nogāst stropus. Bet iespējams tas ir. Bija mums biškops arī Latvijā izgatavojis šāda tipa piekabes, ja, kur aizved uz mežu, noskrūvē riteņus un lūk, pilnīgi droši var atstāt vieglās mašīnas piekabes izmēra platformas. Šeit tad ir iespējams ievērt caurules, kas šinī gadījumā bija baidzīgs tikai pārvietošanai, bet nedaudz liekot darbā pelēkās šūniņas, varētu izveidot metāla konstrukciju, kas pilnībā pasargā lāčus, nu, nedod piekļuvu lāčiem šiem stropiem visas draošanas sezonas laikā. Protams, neder šāda veida paviljoni, ko mēs redzējām kādā ekskursijā Lietuvā, kur nu, apšūvums tai, tam paviljonam ir ar preskartonu, kur pats biškops ir nejauši atspiežoties vai no ar plecu vai ar madas telpu stiepjot, ir izgājis caur durvīm un, kā redzēt, durvis ir ielaustas. Ja, protams, ka šāds paviljons lācim nav absolūti nekas. Bet šāds, es domāju, ka ja viņš, ja vēl šie te stūri būtu apšūti ar leņdzelžiem, nu, tas tomēr ir lācim, šeit varētu būt ap skrējām kaut kādas metāla malas spēcīgi nostiprināts. Es domāju, ka lācis klāt netiktu. Es, jā, šī konstrukcija. Nu, un ja ar smaidu, tad, protams, var jau arī gatavot stropus no betona. Dzelzbetona stropus, kāds ir apskatāms Lietuvas etnografiskajā brīvdabas muzejā, kas atrodas netālu no Kauņas. Arī tas ir risinājums, ja, teiksim, biškopiem ir dažas bišu saimes, nu tad uz kārtīga akmens pamata dzelzbetona stropas. Un
Jā, nu, mana ziņa ir par to, ka jā, mums ir jāmaina domāšana. Droši vien, ja jau tie lāči ir atnākuši uz palikšanu pie mums, un tā izskatās, ka tā arī būs. Un mēs jau to daudz ko no tā darām. Biškopi, kas atrodas apdraudētajās teritorijās, viņi saprot, ka pirmkārt ir jāizvairās no vietām, kur lācis apdraud bites. Ir jāstrādā pie profilakses, savādāk nesaņems kompensācijas par zaudējumiem. Protams, loģiski ir jābeidz ar šmutskopību nodarboties un nevajag atstāt pie stropa sāna un kādu pusizēstu medus kārīti, ja, vai vēl kaut ko, savas pusdienas, piemēram, ko esat ēduši tur darba laikā. Protams, biškopi liks šīs te, tas arī ir, es domāju, ka neizbēgam cilvēki paši ar visādiem paņēmieniem centīsies lāčus atbaidīt, un lai arī Marts teica, ka tas nestrādā, bet gan jau, kad cilvēki ar to izmantos. Nu, protams, svarīgākais ierīkos arī elektrisko gānu žogus, jo tas jau ir pilnīgi loģiski, ka biškops taču nevēlas, ka viņa darbs ir sagrauts un drāvi izpostīt, nu viņš darīs visu, lai no tā izvairītos. To, ko mēs sagaidām no valdības, vislabāk jau, protams, Armands izstāstīja, par to es šeit varbūt vairāk negribētu minēt, ka no savas puses vienīgi par to trešo punktu gribu teikt, ka to es arī noskaidroju sarunā ar Somu kolēģiem. Man pirms šīs sanāksmes bija diezgan plaša saruna ar Somu biškopības konsultanti, un viņi teica, ka tomēr, nu, arī Mārcis to nedaudz tā kā pieminēja, ja, ka tomēr ir šie te medslāči un parastie lāči, kuri nepievērš nemaz uzmanību bišu stropiem. Un būtu svarīgi, lai tad, kad mēs veidojam visus šos te plānus par lāču populācijas attīstību un tā tālāk. Nu, neizbēgam, noteikti ir kaut kur jāsāk iekļaut arī šajos plānos tie punkti, ka viņus kaut kad vajadzēs regulēt. Nu, tā to dara visās, teiksim, Somijā to tā dara un Igaunijā. Tad vajadzētu kaut kā tomēr panākt, lai ir ierakstīts, ka pirmos tomēr šau šos te medus lāčus. Somijā tas notiek tā, ka ir tās viņu lāču licences, kad mednieki drīkst šaut lāčus, un tad viņi ierodas dravā, viņiem ir uzdevums to lācu gaidīt dravā, un, protams, pēc tam viņi var to attiecīgo lācu izsekot, bet tomēr šis te fokus tieši uz medus lāčiem tur tiek ievērots. Nekā obligāti prasīja, protams, tur iniciatīva no biškopa puses, ka viņš medniekiem padod šo ziņu, bet ir tomēr šāds punkts ņemts vērā. Nu, arī šo jau Armands izstāstījis, pie tā vairs vairāk nekavēšos. Nu, jā. Bildes no Somijas. Somijā viņiem lāči daudz, viņi zina, kā ar viņiem rīkoties. Apliek ķēdi ap kaklu un iedod pastkastīti rokā, lai tur. Paldies par uzmanību. Paldies Jurim par prezentāciju. Man liekas ļoti labi, kā mainīt domāšanu. Un es tagad paskatīšos, vai nav kaut kādi jautājumi. Jautājumi ir, bet tie atkal ir tādi, nu, es teikšu, plašāki tieši varbūt nebūtu adresēti tev, jo viņi arī uzrakstīti laikam ir kādu laiku atpakaļ. Bet man liekas, ja runā par šo domāšanu, kā nu, mums ir divas lietas. Viens tomēr ir nepalielināt šo lāču populāciju tā bez kādas kontrolas milzīgi, jo es saskaitīju tos skaitļus, nu, ko minēja Horvātijas profesors, un es krustu šķērsu rēķināju, viņš man liekas, ka teica, ka 10 lāču uz 100 kvadrātkilometriem, un tādā gadījumā Latvijā būtu vajad, nu, varētu maksimums būtu 6400 lāči, kas ir, nu, neiedomājams skaits ar šiem dzīvniekiem. Protams, ka viņiem nav dzīves telpa tādā daudzumā. Un
Vēl viena lieta, ko es gribētu teikt, ka Latvijas biškopības biedrība, mēs arī esam pagājušā gadā izmēģinājuši tādu pilotu projektu. Mēs esam iegādājušies 50 elektrisko gānu komplekts. Lielākā daļa ir izdalīta biškopiem. Es gribētu arī aicināt vēl biškopus, kuriem nav un kuri ir šajā riska zonā un kuriem ir bijuši postījumi dravās pieteikties biedrībā. Vēl daži gani pieejami. Mēs nogādāsim jums, jo, kā redzējāt, marts tojās un martā faktiski tie lāči, kas ir Latvijā aizgājuši gulēt, viņi arī modīsies un sāks staigāt riņķi un noteikti, ka gribēs atgūt savus 40% no svara, ko viņi zaudējuši ziemas guļā guļot un viņi noteikti izvēlēsies gan augu valsts produkts, gan arī ķersies klāt pie bitēm un dzīvniekiem dažādiem. Tā kā es teiktu, biškopi tie, kuri ir Ziemeļvidzemē, Balvu pusē, kur šie postījumi lūdzu zvaniet, un kamēr vēl mums ir šie gani, jo mūsu mērķis bija šos 50 elektriskos gan komplekts izdalīt, lai mēs iegūtu pieredzi, lai tālāk biškopi varētu dalīties ar citiem. Tajā brīdī jau arī, es domāju, ka būs jaunā lauka attīstības programma, kur šīs investīcijas būs, ka varēs pieteikties. Mums bija starp citu komentārs, ka žēl, ka komentārs ir sekojo, žēl, ka zemkopības ministri nevēlēs atzīt, ka spēkā esošais atbalsts Eiropas lauksaimniecības fonda lauka attīstība paredz 100% līdzfinansējumu neproduktīvām investīcijām. Es nevaru komentēt, jo es nezinu, tiešām te ir jālasa šī te regula. Un tad ir vēl viens jautājums, vai nelabvēlīga teritorija varētu būt arī lāču vairāk apdzīvot teritoriju. Te ir runa par to, ka lauku attīstības programmas ietvaros un arī tiešmaksājuma kontekstā Latvija ir sadalīta ir tātad vairākās teritorijās, kur ir mazāk labvēlīgi un kur ar īpašām dabas specifiskiem ierobežojumiem un ka vai Lācis varētu būt arī viens, kur tiek palielināts atbalsts programmā. Tos jautājumus mēs uzdosim zemkopības ministrijai, lai viņi tik precizēti. Es redzu, ka Jurim jautājumi vairāk nav ienākuši. Man ir jāsaka, ka šī konference šodien varēja tikt noorganizēt pateicoties lauku tīklām, Latvijas lauku konsultāciju centrām, un jo īpaši, protams, Daugavpils lauku konsultāciju centra vadītājiem Guntaram Melnim, Balvu pašvaldībai un domas vadītājiem Aigaram Pušpuram. Tā kā šī konference ir notikusi. Paldies visiem, kuri bija šeit arī tūmā un nodrošināja tehniski, lai mēs varētu satikties virtuāli, esot dažādās valstīs, dažādos novados, un lai, tā teikt, jums ir laba ražena šī sezona, un lai lāči jūsu dravās nenāka. Liels paldies visiem par dalību un veiksmīgu nedēļas nogalu!